2. janvāra rīts un ugunsliesmas Ukrainas galvaspilsētā Kīvā. Deg mājas, automašīnas, viss, kas apkārtnē. Un arī 2. lielākajā Ukrainas pilsētā Harkivā, kur arī dzīvojamos namos trāpījušas virskaņas balistiskās raķetes, gluži kā Kīvā. Biju istabā, vecmāmiņa sēdēja gaitenī, kamēr mēs pulcējāmies, notika otrs sprādziens un viss lidoja pa gaisu. Mani piespieda pie durvīm, tad vēl divi sprādzieni. Meklēju kaķi, dokumentus un savas zāles. Es mēdzu jokot, ka šī ir mana mazā drošības saliņa. Viņa nesen trāpīja administrācijas ēkā un pēc tam Plaza hotelu un tagad mūsu ēka izrādījās nākamā. Gan Kīvā, gan Harkivā rīta uzbrukumos kopumā bojā gājuši vismaz 4 cilvēki un vairāk nekā 90 ir ievainoti. Krievija bez raķetēm uz Ukrainu raidījusi vismaz 170 kaujas dronu. Pēdējās dienās agresors ir kļuvis īpaši aktīvs. Dragi ukraiņi, ukrainki! Mīļie ukraiņi! 2024. gada 2. janvārs – kārtējais krievu necilvēku uzbrukums. Gandrīz 100 dažādu veidu uzlidojumu. Notriektas vismaz 70 raķetes. Gandrīz 60 no tām pārtvērts Kievas apgabalā. Smagi uzlidojumi arī Harkivā. Pašlaik notiek seku likvidēšana. Diemžēl ir nāves gadījumi. Izsaka līdzjūtību visām ģimenēm. Ir daudz ievainoto. Ikvienam tiek sniegta nepieciešamā palīdzība. Prezidents Zelensks vēlreiz uzsvēr, cik svarīgi ir starptautiskā palīdzība Ukrainai, sargājot īpaši gaisa telpu, kas tagad ir kļuvusi par smagāko kaujas lauku. Tikmēr pastiprinoties Krievijas gaisa triecieniem Ukrainā, Polija pastiprinājusi savu gaisa telpas aizsardzību. Patruļām nosūtīt 4 iznīcinātāji F-16 un NATO degvielas uzpildes lidmašīna. Vēl piekdien Polijas gaisa telpā no Ukrainas ielidojuma pēc tam izlidoja Krievijas spārnotā raķete. Incidents notika laikā, kad Krievija veica plašu aviācijas uzbrukumu Ukrainas pilsētām. Tikmēr Krievija atzinusi, ka pati trāpījusi savām teritorijām. Veicot plašu aviācijas uzbrukumu Ukrainai, Krievija nejauši bombardējusi arī kādu ciematu Voroņežas apgabalā valsts dienvidos, kas atrodas salīdzinoši netālu no Ukrainas robežas. Krievijas varas iestādes apgalvo, ka neviens incidentā neesot ciets. Ines Trazdiņa, Latvijas televīzija.